Bet, manuprāt, vispār draudzības spēles tas ir kaut kas pavisam cits, un visi to saprot. Ko treneris arī to saprot, ka vadība saprot, nu vismaz futbolā. Jo man tieši otrādi bija tā 2007. Gadā Rīgu. Mēs zaudējām, laikam, spēles 9-8 pirmsezonā, un tad pēc pēdējās, pēc nedēļas līdz čempionātam mēs sēžam tur ar vārtsargu balkonā, divatā, nu viss, nu viss, mēs atkal tur pa apakšu, bet sākās tā, kas sākās, mēs 11 spēles pēc kārtas svinējām, un tad pirmo reizi Rīgas vēsturē trešo vietu ieņēmām, tā kā, un ir arī otrādi, ka tu vinnē, un dod Dievs, lai Dinamo turpina uzvarēt, bet es domāju, ka tas tiešām uz to nav. Nevajag tam nekāda sakara to nav. Nē, nu, pārbaudes spēles, tas ir, viņš vispār nav svarīgs, tikai tāpēc, ka visi ir atšķirīgās kondīcijās. Viens spēlētājs tajā, un tas pats arī ar pretējām komandām. Jā, un tur nav jēga pievērst uzmanību vispār rezultātam, kaut arī reāli, ja tu zaudēsi visu tās pārbaudes spēles, it kā teorētiski… Uzsauc uguni uz sevi, jā, ne? Jā, bet it kā daži domā, zaudēs pārliecis, bet tā nav. Ja tev ir pieredze un tu esi spēlētājs, kas ir pārliecināts par sevīm, tā esi, ja katrs tāds ir, ja, tad tās pārbaudes spēles, tu ej vienkārši dabūni to formu, un ka pienāk tev īstās sezonas spēles, tad tu arī sāc spēlēt. Jo man personīgi, es, kad braucu uz Spāniju un arī Turciju pēdējos gadus, tad… Pārbaudes spēlēs vispār dzinu muļu pa lielam. Nu kā dzinu muļu? Es strādāju uz kondīciju savēju. Pieņemsim, es nepievērsu uzmanību saviem punktiem, saviem piespēlēm un tā tālāk, ka savai nevis statistikai, bet savam sniegumam. Un ir tieši es strādāju to, ko treneris prasīja. Ir tieši otrādi tādi spēlētāji, kas ir pārbaudes spēļu karali, čempioni. Jā, karali, jā. Tā, to visu arī saprot treneri. Pat, nu, ja jau tur ilgi strādā kopā ar viņu, 2-3 gadus, viņš pārbaudu spēlēs ir labs, kā sākas stress, kā sākas skatītājiem tā tālāk, nu, viss. Jo mums izlasē bija arī regulāri, nu, kad es jau pašā sākumā vēl biju pirmos gadus, kas spēlēju, un ka mums tā izlase vēl nebija tik laba, ka mēs bijām tādi, nu, mēs tiekam Eiropas čempija, ja, bet, nu, vai no mēs grupas tiksim ārā, nu, jo trīs spēles bija, divā bija jāuzvar viena spēle, vismaz tik tālāk, nu, četrām komandām, ja, un mēs vienmēr pārbaudes spēles labi spēlējām un bet nav tā, ka tu pielasīji pretinieks, lai var labi nospēlēt. Ir jau arī tā, ka treneris apzināti salasa stiprus, sev ērtos pretiniekus, ir no sērijas. Nu, tu viss būs, ja? Jo kāpēc nu, tur Latvijas agrāk, kad bija arī izvēlēties pretinieks, Latvija pret Vāciju nekad nespēlē futenē. Nu, tur, zinu, tāpēc, ka Vācija nebrauc. Jā, jā, protams. Nu, mums tā nebija, bet mēs arī vinnējām Krievijas, Lietuvas, aizbraucām uz kaut kādu turnīru, vinnējām Grieķijas, tur Slovēnija, un tad aizbrauc uz čempi. Labi, tās grupā komandas jau ir ļoti spēcīgas. Nu, zaudē kaut kādu vienu maču, ja? Tev vajadzētu vinnēt divus zaudē un uz redzēšanos, nu brauc uz mājām, jā, tu esi 13.–16. Vieta. Futbolā dažreiz ar citu speciāli ņem līmeni augstākus, lai redzētu vājos punktus un neskatās uz rezultātu. Duši ne tikai futbolā. Lai bez bumbas paspēlēt kādu laiku. Nē, es domāju, ka jāregulē arī trenerim, kādas komandas tu, nu, tu paņem ar stiprākiem pretiniekiem, ar vājākiem. Ko tu gribi redzēt, jo tā kā viņš tu labi pateic par tiem trenerim. Tas ir treneri, pārbaudes spēles ir trenerim, kas redz, kā sastāvu bet, salikt. Kas būs roles spēlētājs, kas būs līderis, jo lomas, ot, viņš redz tās lomas, kas sadalīgās. Lai viņam neredz tā apkārtē, bet jā, vadība, vadība. Vēl viens faktors. Adolf, tu esi jaunais spēlētājs izlasē uzaicināts. Nu, skaidrs, ka pārbaudes spēles ir tur, kur tu vari sevi apliecināt, tur sevi var parādīt, un tu cīnies pa vietu sastāvā. Protams, protams. Tas ir katram arī spēlētājiem varbūt individuāli. Es par to agrāk nemaz nedomāju. Es visas spēles maucu uz maksimumu, bet tā, ka man jau bija 30 gadi, es nāču čilot. Bet vecajiem sita par rokām treniņu spēlēt. Nu, bet mums tā hokejā bija reāli. Miķels ienāca izlasē ar Daugaviņu, un viņi jau sita tos vecos. Nu, naturāli sita. Nu, nevis tāpēc, ka viņi ir, kā saka, bandīti, bet tāpēc, ka viņi grib savu vietu atņemt. Kāpās, jā. Un tāpēc, nu, es nezinu par ģērtuviem, bet es reāli redzēju, kā Miķels kā štāls sitās. Jā. Un tas ir tas brīdis, kas vecajiem nepatīk. Treniņos jau sitās. Jā, bet arī, jā. Nu, zin kā, nu, nesatīs treniņos, arī spēlēs. Nē, es piekrītu, pārbaudes spēšu laikā treniņos jau treniņi ir smagi un tur jau sitās viss, bet, kad pienākot tā pārbaudes spēle, tad tā domā, nu, protams, ja bet tu esi jaunā, tā, ka tu esi jau pieredzējis par jā, tāpēc, ka tu vienmēr, ja tu domā, ko treneris tu skatīsies, ja tu tur pirmās 3-4 spēles, tur pa 2 punkti, jā, un padomās, neko nevar izdarīt, sāk domāt, varbūt tev jau tas tev arī, paņems… Tu spēlē jau basīta pārie kondīciju. Tas arī būtu dīvaini, ja jaunais Džeks izlasē atnāk un par to domā. Nu, nu šodien ir pārbaudes spēles tā mierīgāk. Pats zini, ka, ko tu domāji 15 gados un ko tu tagad. Nē, nu jaunajam tur vienalga, tur jāiet un jāmauc gan treniņi, gan pārbaudes.
pārbaudes spēles, gan viss pilnībā. Jā, tev ir jāiet un jāsitās. Principā mums ir pārbaudes spēles vienalga, ja tikai pārējiem viņus uztrauc. Ja. Visi sports saprot, ka tas ir joks, jā, ja, bet sabiedrība izdara pirmo spiedienu, jo, apmēram, ko viņi tur nevar vinnēt. Jo treneris tāpat liks spiedienu jau arī pārbaudes spēlēs, jo tas ir normāli, viņam vajadzīgs rezultāts. Zinu, ka viņam šūpojās tur jau, jo paskaties Mīnska.